Uzskaites sistēma. Tā fiksē brīdi, kad skolā ienākts un kad iznākts. Darbības princips ir līdzīgs brauciena reģistrācijai sabiedriskajā transportā. Turklāt tieši ar to pašu elektronisko karti. Iespējams, jau drīzā nākotnē tā būs ikdiena arī citās skolās. Turpin Ivo Jurkāns. Rīgas 49. Vidusskolas personāls interesentiem demonstrē sistēmu, kur vietējie audzēkņi jau izmanto vairākus mēnešus. Lai iekļūtu skolā, pie durvīm uzstādīts turnikets, kurš atvers, ja to aktivizē ar elektronisko karti jeb etalonu. To pašu, kurš ikdienā tiek izmantots sabiedriskajā transportā, sanāk divi vienā, līdz ar to ērtāk. Bērni ir ātri pieraduši, viņi pieņēmuši kā paši pa sev saprotam. Un man, kā skolas direktoram, daudz vieglāk kontrolēt viņus. Attaisnoties par kavētām stundām būs arvien grūtāk, jo interneta risinājums ļauj skolēnu gaitām sekot gan pedagogiem, gan vecākiem. Izklausās nedaudz militāri, taču kritika par pārāk lielu kontroli nedzird. Nu, tas jau tā kā iet iekšā un tur tā kā pierod ar laiku. Un, tas tā baina, kā tu jau izskāp no gultas un to, arī tu zinās, ka tev jāiet ētlancīt no pīkstinā. Bet jūs nebiedēja, ka tagad jūs vecāki vairāk par jums zinās, kad jūs esat bijuši skolā un kad ne? It kā nebiedēja. Tā jau es pēc tam apmeklēju skolu. Normāli. Ko pārējie saka? Nu, mani vecāki ir priecīgi, jo es dzīvoju Jelgavā. Un es izmantoju skolas iespēju dzīvot sporta kompleksa viesnīcā. Un tad ir vecāki priecīgi par šo etalonu, ka viņi redz, cik ko es ieeju, cik ko es izdzēju no skolas un viss mans kavējums. Etalons skolā ļauj ienākt tikai tiem, kurus iepriekš ieprogrammējusi skola. Termiņš no visa mācību gada līdz vienai dienai. Tai barjerai būtu jānostrādā, es saprotu. Tas veikās. Jā, tiešām. Šobrīd līdzīgs projekts pārbaudes režīmā tiek īstenots vēl divās skolās. Rezultāti parādīs, vai ir jēga turpināt. Ja tas tiek atzīts par labu esam, tad jādomā, kā to attīstīt Rīgā ar pārpa 100 skolām. Iepriekš kritizēt par sabiedriskā transportā ieviestās sistēmas nepamatot augstajām izmaksām, uzņēmums Rīgas karta šobrīd precīzi skaidrus saukt izvairās. Esot jāsaprot, cik liela būs skolu interese. Tā ir liela atšķirība, vai mums ir pasūtījums par 2 vai 50 iekārtām. Tad mēs varam arī izskatīt variantus, vai skolas šīs iekārtas pērk vai īrē. Pie liela pieprasījuma likumsakarīgi izmaksas būs mazākas. Informācija par skolēnu gaitām būs savienota ar bezmaksas mācību sociālo tīklu MyCob, kurā jau tagad reģistrējusies lielākā daļa skolu, lai elektroniskajā vidē uzturētu regulāru saikni ar vecākiem. Ivo Jurkāns, Sergejs Zavarotņevs, LNT. Uzņēmuma Rīgas nama pārvaldnieks apsaimniekotajās mājās uzstādīs modernus ūdens skaitītājus, kur rādītājus varēs nolasīt attālināti.